Latvijā ik gadu par labu valstī, kā noziedzīgas izcelsmes mantu, konfiscē ievērojamas naudas summas. Pirmie 10 miljoni budžetā savulaik ieripoja no kontiem, ko saistīja ar bijušā Ukrainas prezidenta Viktora Janukoviča komandu. Konfiscējumās naudas apjomi saglabājās augsti, pateicoties vairākām, nu jau slēgtajām komercbankām. Tajās iestrēga bieži apšaubāmas izcelsmes nauda. Ar izmeklēšanu par iespējamiem pārskaitījumiem sankciju sarakstā esošā Krievijas miljardiera Arkādija Rotenberga interesēs pirms pāris gadiem noslēdzās ar 4 miljonu ieskaitīšanu Latvijas budžetā. Parasti šajos gadījumos nav notiesājošu spriedumu. Nevienu neatzīst par vainīgu, tikai naudu pasludina par noziedzīgu iegūtu un konfiscē. Latvija, izpildot arī šīs startautiskās prasības, šo mehānismu ir ieviesusi. 2023. Gadā to starp bez notiesājošu sprieduma, tātad konfiskācija lietās ir piemērota vairāk nekā 51 miljonu eiro apmērā. Taču pērn septembrī labi ieļotā mehānisma zobratos ieķērās Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedums par Bulgāriju. Spriedumā secināts, lai īpašumu varētu konfiscēt, būtu jāpierāda saikne starp konkrēto īpašumu un noziedzīgo nodarījumu. Tiesneši Latvijā sāka atsaukties uz šo Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumu un pieņēma vairākus izmeklētājiem nelabvēlīgus lēmumus. Viens no argumentiem atsaucoties to starpu šo te Eiropas cilvēktiesību tiesas nolēmu bija tāds, ka atteica atzīt mantu par noziedzīgu iegūtu. Vienkāršā valodā pārsvarā mēs runājam par finanšu līdzekļiem. Acīm redzami daudzus satrauc šī tendence, īpaši gadā, kad Monivol eksperti atkal apmeklē Latviju. Tieslietu ministrija janvārī sasauca plašu darba grupu. Tajā, atturoties vairākiem tiesnešiem, secināja, ka Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedums par Bulgāriju nav tieši attiecināms uz Latviju. Ministri aicināja izplatīt šo viedokli tiesnešiem, prokuroriem un izmeklētājiem. Redziet, to es negribētu komentēt, jo to varētu traktēt, ka es ietekmēju tiesnešus uz vienu vai otru pusi. Augstākās tiesas priekšsēdētājs atturas paus savu nostāju, vai Latvijā drīkstētu konfiscēt naudu pirms ir pierādīts pats noziegums. Tiesnešiem jāzina, ka šāds Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedums eksistē, bet tā piemērošana jāvērtē katrā gadījumā atsevišķi. Bet man ir faktiski tad drusku uztraucies drīkst drusku citu aspektu šā jautājumu paņemt. Man ir drusku uztrauc tas, ka tieslietu ministrija izdod šādas apkārtrakstus. Strupiši ieskatā ministrijas viedokļu izsūtīšana tiesnešiem nonāk pretrunā varas dalīšanas principam. Tad tas nav normāli, ka tie, kas izstrādā likumus, arī izstrādā instrukcijas tiesnešiem, kā šos likumus piemērot. Tā nav instrukcija. Tieslietu ministrijas krimināla tiesība departamenta direktors skaidro, ka šis nav pirmais gadījums, kad ministrija praktiķiem palīdz piemērot likuma normas. Tur ir salikts daudzas lietas pa plauktiņiem, jo tā izpratne tomēr bija kaut kādā mirklī sašķobījusies. Un mēs neuzskatām, ka tā ir kaut kāda iejaukšanās tiesu varā, vai tas tā nav jāuztver, pilnīgi noteikti nē. Ministrijas pārstāve kā viena no iemesliem, kāpēc Eiropas cilvēktiesību tiesa lēmusi par sliktu Bulgārijai, izceļ to, ka Bulgāri visu pienākumu pierādīt naudas izcelsmi bija uzlikuši tās īpašniekiem. Latvijā tas tā nav. Kriminālprocesa likumā ir melns uz balta pateikts, ka no sākuma procesa virzītāja pamata pienākums ir savākt pierādījumu kopumu, vismaz to minimumu, kas liecina, ka mantai visdrīzāk ir noziedzīga izcelsme, nevis likumīga. Un tajā mirklī, kad mantai tiek uzlikts arests persona, kuras mantaišas arests ir uzlikts, par to tiek informēta, un ar šo brīdi personai rodas tiesības, ja viņi nepiekrīt. Ja viņi uzskata, ka manta ir likumīgi iegūta, tad viņai ir tiesības iesniegt visus pierādījumus, kas apliecina, ka manta ir likumīgi iegūta. Un tā ir būtiska atšķirība no šīs Bulgārijas regulējuma. Teikt, ka šis ir izolēts gadījums, kurš uz Latviju neattiecas, nevar. Tā ir diezgan ilgstošā, vispārējā, vispār svarīga Eiropas cilvēktiesību tiesas prakse, kura ir jārespektē. No advokātu vidus visai daudz dzird viedokli, ka šis Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedums par Bulgāriju un arī citi Latvijā būtu vērā ņemami. Advokāts Skačkovs, kurš šādās lietās aizstāvējis nevienu vien, uzskata, ka nedrīkst konfiscēt naudu tikai tāpēc, ka policijas prokuratūras un tiesas ieskatā nav pietiekoši pierādījumi par tās legālo izcelsmi. Īpašnieks dzīvo ne tāpēc, lai visu laiku glabātu naudas izcelsmes pierādījumus.
Nereti šī ir diezgan vecā nauda, kura ir 20 gadi. Nu, nedomāju, ka ikvienam būs viegli atrast kādu 20 gadus vecu līgumu vai čeku. Advokāts arī atzīmē, ka jebkuru dokumentu par naudas izcelsmi tiesa var atzīt par nepietiekošu. Es esmu redzējis šādus gadījumus, kad personai principā tās naudas kā dubļu un ir legāls bizness. Bet saka viņam, nu jā, nu tev bizness ir, tev ienākumi ir, bet konkrēti par šo naudu tu neesi pierādījis, ka tas ir saistīts ar tavu miljoniem vērtu legālo biznesu, tāpēc atdod lūdzu. Vaicāts, kā tad no Latvijas izmeklēt un pierādīt, piemēram, Krievijā notikušu noziegumu, ar ko saistīta nauda bankas kontā, advokāts atbild, ka tā ir prokuratūras problēma. Pasaule nav domāta tikai prokuratūras sērtībām. Būtu ļoti naivi domāt, ka personas, kuras šobrīd ir ietvertas sankciju sarakstā, iepriekš varbūt nebija kādu brīdi vēl pirms sankciju listes iekļaut šajā listē, tagad norādīs, ka viņas ir izdarījušas noziedzīgu nodarījumu, paziņos mūsu valstī, ka viņi ir korupciju veikuši Krievijā, ka tie ir noziedzīgie līdzekļi, viņus tur Krievijā saugs pie atbildības, un tad viņi mums nodos šos materiālus, lai mēs varētu konfiscēt līdzekļi. Es domāju, tādus brīnumus mums nevajag sagaidīt, un mēs tos arī nesagaidīsim. Prokuratūrā uzskata, ka Latvijas prakse naudas konfiscēšanā atbilst starptautiskajām tiesībām. Līdzīgi domā arī valsts policijas priekšnieks. Jā, mēs zinām par to spriedumu, bet tad ir viņš atkal jāanalizē, es viņu pat izlasīju, bet tur nav viss tik vienkārši, kā liekas. Rūks akcentē, ka ir jābūt mehānismam, kā izņemt no aprites starptautiskās organizētās noziedzības finanšu līdzekļus. A kā? Skaidrs, ka tā nauda tiek atmazgāta. Skaidrs, ka tiek atmazgāta. Ja nebūs šo instrumentu, nu tad mēs vienkārši pasakam, padodamies mafijai un viss. Finanšu ministrijas dati rāda, ka no visiem konfiscētajiem līdzekļiem, ieskaitot arī papildus sodas krimināllietās, valsts ieņēmumi pēdējos gados tiek papildināti par vairāk nekā 40 līdz vairāk nekā 60 miljoniem eiro ik gadu.